Re, viss ēters ir te! Jā, bet mūsu nākamais stāsts ir par neatlaidību un pacietību. Šajā grūtajā laikā šīs īpašības būtu šķiet noderīgas arī ikvienam no mums. Stāsts ir par 5-gadīgo Elīzu, kas vairākus gadus cīnās ar smagu slimību. Un beidzot, vairāk gadu pūliņi vainagojušies ar rezultātu. Elīza šonedēļ ir spēruši savus pirmos soļus. Plašāk kolēģis Ķirts Svirbulis. Es skaitīšu, jā? Aiziet, taisnā. 1, 2, 3, 4. Šī bija ļoti īpaša diena ikaunieku ģimenei un rehabilitācijas centra Poga darbiniekiem. Vairāku gadu darba pūliņi vainagojušies panākumiem, Elīza 5 gadu vecumā spēru savus pirmos patstāvīgos soļus bez palīglīdzekļiem. Nu, jebkura bērna pirmie solīši ir liels notikums, un ja viņi ir jāgaida 5 gadus, tad tas ir vēl jau emocionālāks un lielāks notikums. Kaut Elīza piedzima priekšlaicīgi, dzīves pirmo gadu mazuļa attīstība bija laba, taču ap gada vecumu sākās atpalicība kustību attīstībā. Sekoja diagnoze – bērnu cerebrālā trieka. Tas ģimenes ikdienu mainīja par 180 grādiem, taču neatlaidība atmaksājās. Nu, ja Elīza soļo tik braši, ka fizioterapeitiem viņa jāpiebremzē. Sakārto kājas. Kājas sakārto. Atrodīts. Lēnām. Neskat. Ejmiet dzengrību. Ceļš uz šo panākumu nebija viegls. Aiz muguras vairākas operācijas Elīza ik gadu centrā Poga iziet vairākus intensīvās rehabilitācijas kursus. 3 stundu gari treniņi 5 reizes nedēļā. Protams, gadās arī sāpīgi kritieni. Nesteidzies. Nekas. Taču Elīza nav apturama. 5-gadniece izslauka acis, sakārto frizūru, sakoš zobus un iet tālāk. Vēl viens solītis, vēl viens un ar katru soli tuvāk patstāvībai. Un pēc vairāku stundu garas nodarbības meitene vēl gatava mesties rotaļās. Jo tāpat kā citām viņas vecuma meitenēm Elīzai patīk pucēties skaistās kleitās, taisīt frizūras, viņai ir savi mīļākie multfilmu varoņi, patīk dziedāt, likt puzles, veidot dažādas lietiņas no plastilīna. Lai arī ikdienā Elīzai vajag lielu spēku un meitiecību, lai varētu patstāvīgi pārvietoties, viņa vienmēr cenšas savus darbiņus izdarīt pati. Pati paēst, pati saģērbties. Kad tu iemācījies staigāt? Nu, es vēl šobrīd mācīšos, tāpēc, ka man, nu jā, un tā. Lai sanāktu vēl labāk, ja? Jā. Cīņa vēl nav galā. Nākamā gada sākumā Elīzai gaidāma vēl viena nopietna operācija spastikas mazināšanai. Pēc tās atkal gultas režīms, atkal jauns rehabilitācijas kurs. Taču visi, kas meiteni pazīst, nešaubās. Ar tādu enerģiju un neatlaidību rezultāts var būt tikai pozitīvs. Ģirts Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.